Tu esi ticis reāli finālam? Realtātes ir. Apsveic! Paldies! Kāds Paldies. Sajūts reāli bija tajā brīdī, kad tu stāvēji uz skatuves un sauc, kurš ticis? Un mieš. Markus Slīvā! Nu, reāli sakot. You make me so crazy. Reāli sakot, sajūtas bija ļoti labas un patīkamas. Un, pavisam nopietni runājot, ļoti, ļoti liels prieks, ka saņēmu šo te atbalstu un ceļazīmu uz Supernovas finālu. Jo kā nekā esmu veterāns šajā te pasākumā un ir gadījies dažādi. Un tādēļ man ir dažādas pieredzes piedaloties Supernovā. Bet ļoti liels prieks, ka mans darbs ir vismaz pagaidām novērtēts un esam finālā. Un ko saka tavu fanu? Izmaiņa godīgi tādu fanu atbalstu es ļoti senā esmu saņēmis un tik daudz cilvēku. Es domāju, godīgi nesaņēmu kādu atbalstu, tikai nav atbalstītāji. Man ir tiešām vislabākie fanu pasaulē un tik daudz ziņas un komentārus un vēstules, ko es saņēmu pēc un joprojām patiesībā saņemu. Tas ir kaut kas fenomenāls. No visām vietām pasaulē raksta, ne tikai Latvija. Visi zāli, taču visi super no tajā lielajā zālē, visi zāli bija pilni tiem plakātiem. Arī, jā. Tas ir tik forši, ka tas atbalsts ir ne tikai aiz tiem TV ekrāniem, bet tas atbalsts ir sajūtams arī tajā brīdī, kad tu uzreiz skatūs, ir tie plakāti, tu jūti, ka viņi tur klaigās piedz. Un tas tev uzreiz iedod vienkārši tādu enerģiju. Klau, bija varbūt tās kaut kādas mazās tādas kā lažiņas? Nu, nebija. Kā saka tautas valodā. Pusfinālā, es domāju, vai arī tās procesā, mēģinājuma laikā kļūt, adievs, šis ātri jāizlabo. Ne, patiesam sakot, Supernovā es gatavojos jau visā mūžu, bet... visu mūžu! Bet šo dziesmu visu šovu es sācis domāt jau kopš tās dziesmas radīšanas brīža. Tas bija augusta beigas, septembris, bet tirtes... 98. gads. 90. tālais zelta, 98. gads. Un to šovu kopā ar manu komandu mēs domājam jau arī ļoti ilgu laiku. Un, protams, ir viens tas, ka tu esi deju zālē, un tad jūs esi izdomājuši, vai tur pārstāgā viens tāds un skaņ tas tā. Bet, kad tu esi Supernovas skatuves, tad, protams, ir uzreiz jāreaģē, jāsaprot, ko tur pamainīt un kāds izskatīsies ekrānā. Nu, tādi izteikti, nē. Nu, protams, vienmēr var labāk nodziedāt un var vēl... precīzāk varbūt nodejot, bet man nav kauns par savu priekšnesumu, un man ir ļoti liels prieks saņemt arī komentārus pozitīvus arī no žūrijas un skatītājiem. Tā kā es esmu ļoti, ļoti, ļoti pagaidām apmierināts, bet es negribu pie tā apstāties, un es zinu, ka Supernovas fināls skatu būs vēl lielāk, tur būs vairāk gaismas, būs ekrāns, un arī, protams, skatītāji vēl vairāk. Jā. Un, protams, arī lielā Eirovizijas skatuve ir jau vēl pavisam citādāk. Līdz ar to katrais... Jūs gatavs iziet uz lielu šovu. Es gribēju teikt to, ka katrais skatuvei šo šovu var pielāgot. Un jo lielāk skatuvi, jo tas var izskatīties vēl iespaidīgāk. Ja tev tagad būtu attiecīgi iespēja mainīt savu izlozes kārtas numuru, vai tu mainīt? Es nemainīju, tādēļ, ka es priecājos, ka man ir pirmais numurs un sāksies Supernovas tiešraidu un uzreiz Markus Rīva un šovs un dziesma lai gan arī pusfinālā uzstājoties pēdējiem, astotajiem, bija interesanti, bija, protams, ilgi jāgaida, bet tas bija vēl tas pārsteigums, ka cilvēki vēl nebija redzējuši, kas tur būs. Un tagad jau tā ģenerāli mans šovs nebūs krāsi atšķirīgs. Tur būs vienkārši visādi uzlabojumi, skatu būs citādāk un tas viss izskatīsies nedaudz citādāk, bet cilvēki jau plus mīnus zinās, kas tas ir. Protams, nav tā kaut kas dienu un nakts. Jā, jo man tomēr ir mans paša merchandisings un zīmols Lucky One, un tas arī, man liekas, ļoti labi sasaucās kopā. Tavuprāt, top 3 finālā? Izraēlā? Šeit, Latvijā. Supernovā, top 3, es, protams, vienmēr esmu ļoti lojāls un tolerants cilvēks pret visiem, iecietīgs un nekad necenšos kādu apžot, jo man skolā apžoja. Man tad ir tāda tā nostāja dzīvē, ka arī būt iecietīgam pret citiem cilvēkiem, vienalga kādi viņi ir, bet tādā muzikālā ziņā, nezinu, man patīk kā Evo dziesma. Jā. Man
patīk, man patīk karuselis, man patīk dziļi violets, man patīk laimpilnīgi. Jā, patīk Doubleface. Doubleface stils, Edgars, ka jau Samanta gal galā. Markus Rīva. Un Markus Rīva, protams, kā var nepatīk. Nē, nu, protams, tie ir ļoti daudz mūziķi un būtībā visi cilvēki, kurus es savā vairajā mūžā esmu iepazinis dažādos projektos un strādājis un gaums ir dažāds. Ja tu uzvarētu te Supernovā un tiktu uz Eirovīziju, ko tu būtu gatavs izdarīt? Tur pēc uzreiz pēc koncerts beidzās, ja? Viss ir raidījums beidzies, paldies, viss sākās titri, un es nāku pie tevis, saku, nu davai, tagad tev jāizdara tas, ko tu solījies, ko tu izdarīsi. Kas būtu tā trakā lieta? Mēs varētu uztaisīt tā trakā lieta. Ārpus, tu man teikt iedzina tādā strupceļā. Vai ne? There is no way back. Es uztaisīju tetovējumu. Tiekamies Supernovas finālā. Jūs gribēt zināt, kā Markus ir backstage un ko viņš tur labi darīs, tad noteikti arī sekojiet at LTV Supernova Instagram kontam. Obligāti! Čau! Ja tev patika šis video, spied subscribe un uzzin par Supernovas jaunajiem pirmajiem.